Labdien! Gribu pateikties katram par lūkšanām, par finansiālu atbalstu, ka studija var strādāt un svētīt daudzus cilvēkus, un mēs saņemam daudz liecības par to, ko Dievs dara cilvēku dzīvēs caur šiem te raidījumiem. Slava Dievam par to! Jauna līdzība reiz kā cilvēks, kurš piedzīvoja grūtības savā dzīvē, un viņš nevarēja tikt galā ar viņām un nesaprat, priekš kam vispār viņas ir vajadzības, kāpēc Dievs pieļauj manā dzīvē šīs grūtās situācijas. Viņš aizgāja pie kāda veca vīra, kurš bija ļoti gudrs. Un tad, kad viņš pastāsta viņam savas bēdas, viņš paņēma burkānus, izvārīja, pēc tam paņēma olu, izvārīja, un kafijas pupiņas iemeta karstā krūzē un tādā veidā atstāja viņas verdošā šeit ūdenī. Un tad viņš mācīja šo te jauno cilvēku tādai dzīves gudrībai. Viņš stāstīja par šiem te burkāniem, kad viņi nonāca šeit karstumā. Kas ar viņiem notika? Viņu iekšs palika mīkstas, bet kad ola, iekšs palika cietas. Un tā viņš teica, ka redzi, kad nonāk cilvēki grūtajos apstākļos, daži paliek vienkārši viņi sašļukst un viņi sāk kurnēt un viņi atgriežas prom no Dieva. Bet tiem cilvēkiem, kuri pieņem ar pateicību, kuri pieņem vienkārši kā no Dieva rokas dažādas grūtas situācijas un lūdz Dievu gudrību un meklē Dievu vārdā atbildes, tātad kā man rīkoties, Dievs tādu cilvēku iekšēji stiprina. Un tad tas jaunais cilvēks jautā šim te gudrniekam, kas tad ar tām pupiņām tai krūzē ar verdošu ūdeni? Viņš teik, redzi, ir tādi cilvēki arī, kuri nonāk grūtajos situācijās un atrodoties šeit karstumā, viņi rada patīkamu smaržu. Kristus mūs māca, ka mēs esam viņa smarža. Un arī grūtumos, kad augstā dziesmā mēs lasām 4:16, Kristus līgava, Kristus draudze, mēs atsevišķi, mēs šodien radam šo te smaržu. Un te ir rakstīts tā. Mosties ziemeli un traucies dienvidu vējš un drāzies ar sparu cauri manam dārzam, lai pil uz visām pusēm tajā esošo augu rasojošās spēcīgās smaržas. Dievs ir pārliecināts jau uz viņa dārzu, tātad ir viņa draudze un katrs no mums, mēs esam šīs draudzes locekļi, drāzīsies virsū šie te dienvidu vēji, tātad karstumi nāks virsū, nāks ziemeļu vēji. Un tas viss tikai radīs saldu, patīkamu šodien smaržu. Un apkārtie cilvēki, viņi varēs tiešām sajust, ka mūsu dzīve, viņa ir Dievā, ka mēs nevienkārši saucamies, bet mēs esam Dieva bērni, mēs esam pēc iekšējās būtības. Tāpēc varbūt šodien ir grūtumi tavā dzīvē, to varbūt tagad ej tādā ielējiet cauri, raud ielējiet, tu daudz tagad varbūt iespējams raud, un tev varbūt ir šaubas, tev ir neticība, kāpēc manā dzīvē ir pieļaut tādi apstākļi. Arī apostoļi tā iedrošināja draudz, ka ar daudz grūtībām mums ir jāiet Dieva valstībā. Un tāpēc tas kungs teica, ka es jums došu svēto garu un jūs būsiet mani liecinieki. Tātad svētais gars dos mums spēku grūtajos situācijās parādīt to, ka mēs esam kristieši. Un mēs tādā veidā mēs varam liecināt par Dieva neizsakām lielo žēlastību. Mīļais Dievs, es tev ļoti lūdzu šo cilvēku stiprini, viņa iekšas stiprini, lai viņš paliek stiprs, lai viņš nepadodas, lai viņš nekurn, lai viņš tevi slavē, lai viņa dzīve mainās un caur šīm te grūtībām, Dievs, lai tu viņu pārved uz jaunu līmeni garīgu, vēl vairāk, lai viņš iepazīst tevi un lai viņš varbūt par labu liecinieku, par patīkamu smaržu apkārtējiem cilvēkiem, lai visi redz, ka viņš tiešām ir tavs bērns. Es ļoti lūdzu svētī un vadi un pasargi. Paldies tev par to. Es pateicos tev Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.